Re, viss ēters ir te! Bet Jelgavas novada teritorijā turpmāk zaļos atkritumus dedzināt nedrīkstais. To nosaka saistošie noteikumi, kas izstrādāti pēc administratīva teritoriālās reformas. Privātmājas saimniekiem, kas jau līdz šīm lapas un zāli lielākoties likuši kompostā, tas grūtības neradīšot. Tikmēr pašvaldībai nāksies izbūvēt vairākus kompostēšanas laukumus, taču lielākās raizes esot par to, kā savākt tīru kompostējamo materiālu. Šajā sezonā lapkritis praktiski jau beidzies. Jelgavas novadā līdz ar to beigusies arī iespēja lapas un citus zaļos dārzus vai kapu atkritumus dedzināt. Līdz šim Jelgavas novadā sadedzināt lapas bija atļauts rudenī un pavasarī, bet pēc teritoriālās reformas izstrādātie vienoties saistošie pašvaldības noteikumi šādu iespēju vairs neparedz. Virtsavas pagastā uzrunātie privātmāju īpašnieki teica, ka ar dedzināšanu tā īsti nekad neesot aizrāvušies, tāpēc problēmas tas neradīšot. Vienkārši sapūdē, tā kā tajā tur, nu kā pateikt, tajā tur kastē, kur liek kompostu kaudzē, vienkārši sapūdējam un viss, pārsvarā nededzinām. Turpmāk arī no novada kapsētām lapas tikšot liktas kompostā. No pašvaldības tas gan prasīšot papildus finanšu resursus. Ar vienu laukumu noteikti nepietiks, tas nav tā kā pilsētās, kur izveido laukumu un pāris kilometru attālumā visi var atvest. Mums ir 30-40 km no Jelgavas centra attālākie ciemati, līdz ar to visticamāk nāksies vairāk šādus nelielus laukumus veidot un lapas kompostēt. Nebūs jau citas izvēles. Komunāla uzņēmuma vadītājs gan ir visai skeptisks arī par iespēju savākt tīru kompostējamo materiālu, jo cilvēki, lai arī diezgan regulāri tiek izglītoti par to, kā šķirot, joprojām to dara diezgan pavirši. Jā, tieši tā ar visām burciņām, ar visām svečturiem, ar visiem pārējiem brīnumiem un tā skaitā lentām un vainagiem. Būs jāalgo cilvēki, kas šķiros, tātad tās ir papildus izmaksas. Neviens jau viņus cits, kā tie paši iedzīvotāji, gala rezultātā viņus nesaks. Vai caur atkrituma tarifu, vai no pašvaldības budžeta, gala rezultātā šā vai tā par to samaksās tas gala iedzīvotājs. Jaunajos noteikumos lielāku uzmanību pievērst arī atkritumu šķirošanai. Līdz šim tā saucamie šķirojamie konteineri bijuši tikai pagasts centros pie daudzstāvu mājām, bet jau no 1. Novembra šāda iespēja ir arī privātmāju saimniekiem. Līdz šim rītam par šādu iespēju esot interesējušies 20 privātmāju īpašnieki. Tomēr daudzi joprojām atrodot citas iespējas, kā atbrīvoties no visa liekā. Alus puļus arī krāju atsevišķi, tērbets alus, kas ir tādi. Kolekcionējiet? Nē, ka maiz pilsa, kaimiņieniem dēls, mazdēls aizved uz Jelgavu nodur, kad kapīgi iznāk. Līdzinējā Jelgavas novadā sašķirotie atkritumi bijuši apmēram 10% no kopējā atkrituma daudzuma. Jāatgādina, ka valsts atkrituma apsaimniekošanas plāns paredz, ka līdz 2030. Gadam poligonā apglabājamo atkritumu daudzums jāsamazina līdz 10% no saražotiem atkritumiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.